Re! Viss ēters ir te! Šodien un rīt Ērgļos notiks Latvijas skolu Ziemas olimpiskais festivāls. Tā būtībā ir ne tikai rīkot sacensības, bet arī kopumā veicināt jauniešu sportošanu ziemā, kā arī iepazīstināt ar dažādiem ziemas sporta veidiem. Kādi ziemas sporta veidi ir paredzēti skolu Ziemas olimpiskajā festivālā un cik plaši pārstāvēt tajā būs jaunieši? Mēs vaicāsim festivāla organizatoram Jurim Titovam. Labrīt! Labrīt. Labrīt, sakiet, vispirms par laikapstākļiem. Mums ir tādas bažas šeit vērojot, nu it kā tas sals drusku ir atgriezies, ziemas efekts, ja. Nu, pie mums Rīgā jau nokusa krietni, vai drusku, ne? Drusku kraukšķ, bet nu ar to droši vien ir par maz, lai varētu tādas pilnvērtīgas ziemas spēles rīkot, vai atbilstoši, nu ziemas priekiem un sportiem Ērgļos laikapstākļi būs vispār. Nu, neticēsiet, bet mums ir arī savu Šveice, un tādi ir Ērgļi. Tā kā te viss ir, te ir ļoti daudz sniega. Te ir ledus, un pašlaik skatoties ārā, kas notiek mums tādām vieglām pārsliņām smuki sniegs. Ļoti laba ziņa. Ļoti laba ziņa, bet cik es saprotu, tomēr kaut ko esat arī pamainījuši sporta veidu norisēs un laikos, ja? Nu, galīgi nedaudz. Ir problēmas, mums te sākās nedaudz ar ledu, bet beigās viss ir atrisināts un visa programma ir saglabāta pilnībā. Tad tās izmaiņas, kas bija minētas, ka varētu būt tikai vienu dienu, trīs hokejas, piemēram, vai arī kaut kādas citas pārbīdes, tad tas nav aktuāli. Pārbīdījām, bet viss notiek, visa programma ir saglabāta pilnībā. Labi, iezīmējiet lūdzu, kādi sporta veidi būs, kādās disciplīnās tad būs dalībniekiem jāsacenšas? Nu, īstenībā viņi ir ļoti daudz, ir 13 disciplīnas, plus vēl mums ir tāda lieta kā lielā skola stafete un disciplīnas ir daudz, ir ragaviņas, ir kalns lepošana, ir snowboards, ir freestyles, ir hokejs, ir curlings, jauninājums ir tāds, ka mums ir sniega volejbols, mums ir disko golfs. Sniega volejbols, tas gan izklausās interesanti. Tur ar tādām sniega bumbām spēlē vai vienkārši volejbols sniegā, vai kas ir sniega volejbols? Nu, tas varētu būt volejbols sniegā. Disko golfs, kas ir pilnīgi jauns sporta veids un Latvijā tagad ļoti tā strauji ienāk iekšā. Tā kā tā programma ir tiešām liela un plaša un jaunieši var izbaudīt to nu, ziemu. Tā diezgan pilnībā. Cik daudz dalībnieks gaidāt? Jā, daudz solās būt, vairāk nekā 1000, mēs noprotam. Nu, tā, ja mēs runāsim precīzi, tad tieši tie bērni sportisti ir 1302, un ņemot klāt skolotājs ir 1549. Un mums tiek pārstāvēt 139 skolas un 46 pašvaldības. Nu, tā kā es domāju, ka tas ir pietiekoši daudz priekš tādiem, nu, priekš ziemas. Tiešām kupli. Ņemot vērā to, kad Rīgā kādu brīdi sniega nebija.